Jā, dziesmu svētki jau pavisam drīz, un tiem gatavojas arī virsdiriģenti. Lai viss izdotos, svarīgi, lai mugurā būtu ne tikai skaists, bet arī ērts un diriģēt netraucējošs stērps. Dziesmu un deju svētku virsdiriģenti saka, tērpam jābūt tādam, kas diriģentam ļauj burtiski lidot. Šogad virsdiriģentu apģērbu radīju stērpu māksliniece Evija Dāboliņa, un viņa izvēlējusies sudraba notis. Uz goda tērpu mērīšanu līdz ar diriģentiem devās arī mana kolēģa Aikīns. Ir 2023. Gada jūnija vidus. Dimdrīgas Latviešu biedrības nama zāle un diriģentu tērpu uzmērīšana ir sākusies. Tērpu mākslinieci iedvesmojas sudrabs un nameja gredzens. Šie svētki vispār iet sudrabā. Šī ir sudraba virs, un man viņa arī tā likās, kad ir, protams, arī sirmas galvas. Ir sirmums mums ar pieredzi jau ienācis, bet es to saucu varbūt nevis pa sirmumu, tā ir tā patina, tā dziesma un tā Latvija. Tas ir tas, kas man iedvesmoja, ko es saliku kopā tādā ciešā sakabē. Tas vēl latviskāks varētu būt par nameju. Un nekad neviens nav iedomājies šo nameju savādāk. Nameju sargā. Un namējām ir daudzlāņai nozīme. Tas ir svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Man tā ir pirmā reize. Tāda interesanta sajūta un pacilājoša. Diriģentu frakas konstruēšana ir augstākā matemātika. Diriģējot, rokas ir kustībā, bet tērpam jābūt perfektam. Viņas neuzslīd līdz alkonim, ja tā drīkst teikt, bet tiešām drīkst darīt visu, visos augstumos un sajūta un skats ir ļoti labs. Es varu tikai paslavēt mūsu mākslinieci, cik ir piedomāts par piedurknēm krēklam, frakai, kustoties rokas dažādos leņķos augstumos, ka viņas tiešām ir tur, kur viņām jābūt šīm piedurknēm. Mērīšanas laikā vīri neiztiek bez jokiem. Ar šitām biksēm jau labāk, jo pirmās iedevuma kļūdas pēc pamazu. Tā tiešām bija kļūda. Paldies Dievam, ka tā bija kļūda. Ir vēl dažādas viltības, ko izmanto, lai tērpi izskatītos nevainojumi. Piemēram, bikša jostas daļa ir gumijota. Ko kustības, lai eleganti izskatās arī mīklī, ka tu pacel augšā rokas, lai pleci neceļās līdz. Tāpēc šeit vienmēr iešuju mazas kabatiņas, bišķi vairāk auduma, jo tanī mirklī tad tu var brīvi izkustēties. Šeit biksēs, ja ir gumija, tad krekls. Cilājot rokas nelienā. Bet tev būs josta. Es neņemšu rumbās. Tas ir ļoti labi. Un vēl mākslinieci jau pilnīgi droši zina, ka laikā starp svētku sākumu un noslēguma koncertu goda tērp atkal mainīsies. Diriģentu svars dramatiski krīt. Rekords bijis zaudēti 8 cm no vidukļa apkārtmēra. Tas ir gan fiziskais, kas ar viņiem ir, gan emocionālais stress, un auguma mainās. Un man ir jāparedz visu šīs auguma izmaiņas. No baltā krekla līdz pat vismazākajai podziņai viss ir pārdomāts, lai svētku virsdiriģenti šo godu varētu nest godam. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.